ceru, ka man var dzirdēt. Kad man uzaicināja uzstāties, es sapratu, ka es patiešām gribu uzstāties. Un ka man ir par ko dalīties un ko teikt. Taču jo tuvāk nāca šī diena, jo es sapratu, ka man īstenībā laikam ir par daudz un ko teikt, un ka man vajadzētu tā kā strukturēt. Un tad es apjautājos cilvēkiem, kur ir bijuši klātesoši manas organizācijas izaugsmē, un, jo man gribējās stāstīt tā kā par veiksmēm un grūtībām. Un viena no manām kolēģiem teica, ka es to lielo virsrakstu varētu likt tādu, kā būt šefam bez šefošanas. Un domājot par veiksmēm un grūtībām, man nācās nonākt pie secinājuma, ka īstenībā tās veiksmes un grūtības bieži vien ir viens un tas pats. Tātad pirms 16 gadiem es biju viena no organizācijas dibinātājām, principā izveidoju organizāciju un viņu vadīja. Visu šo laiku vadīja un vadīja, bet tāda īstena atskārsme, ka es patiešām viņu vadu, varbūt bija laikā, kad pastāvēja jautājums, kā vispār būt, un kā pastāvēt, un kā attīstīt, vai slēgt šo organizāciju, un tas bija 2008. 2009. Gads, kas arī Latvijai iezīmējās ļoti tādā kritiskā veidā, un tādu diplomu, ka patiešām es drīkstu vadīt organizācijas. Es saņēmu 12. gadā pabeidzot Rīgas biznesa skolu. Tā kā tad es gūtu tādu oficiālu apliecinājumu, neskatoties uz to, ka es visu laiku vadīju un vadīju un vadīju. Nu, lūk. Un varbūt man mazliet ir jāpaskaidro tā ideja, kas ir tās manas organizācijas pamatā, jo bieži vien, kad es saku, ka es esmu nevalstiskas organizācijas vadītāja, visi brīnās, kas tas tāds ir. Un arī es atceros, kad es ierados Rīgas biznesa skolā tā kā mācīties, kad es pateicu, es esmu nevalstiskas organizācijas vadītāja, visi tā ieplēta acis un brīnījās, kas tas tāds ir. Principā tā ir organizācija, kas ir virzīta, kā teikt, cēliem mērķiem, sabiedriskam labumam, un kur nav pēļņa. Tev ir ideja, un tu piesaisti resursus, finansējumu, lai šīs idejas īstenotu. Un kas tad ir šī ideja Martas pamatā? Man liekas, ir svarīgi to pateikt, jo šī ideja arī ir tā, kas man visu laiku virza to manu darbību. Un man jāatzīst, ka jau kopš bērnības es ievēroju, ka pret zēniem un meitenēm atšķirīgi izturās. Neskatoties uz viņu fizisko veiklību vai prāta prasmēm, vienkārši ir šī atšķirīgā attieksme. Un tikai tāpēc, ka viņi ir dzimuši dažādos ķermeņos. Un, protams, tas arī tālākā dzīvē veido nelīdztiesības, kuras mēs vienkārši varam redzēt sabiedrībā. Skolās strādā lielākoties skolotājs, sievietes, pirmskolās praktiski tikai sievietes, lielo uzņēmumu valdēs ļoti reti, ja ir kāda sieviete, un tāpatās arī sievietes ļoti daudz ir pakļautas vardarbībai, viņas tiek iesaistītas prostitūcijā, un no šīs nelīdztiesības cieši arī vīrieši, jo bieži vien viņi paliek ārpus tādas reālas emocionālās iesaistīšanās ģimenē un bērnu aprūpē, un bieži vien arī nokļūst satiksmes negadījumos un izraisa pašnāvības, un to listu varētu turpināt. Un tur ir tā vēsturiski izveidotāja nelīdztiesībai ir strukturāla daba. Nu, lūk, bet tā mana vīzija un arī Martas vīzija ir, ka man gribētos dzīvot pasaulē, kur sievietes un vīrieši, zēni un meitenes ir brīvi un droši līdztiesīgā pasaulē un viņu tiesības sargā. Un tas ir tas dzinulis, tā ideja, kas ir manā pamatā. Un es zinu, ka ir cilvēki, kuriem liekas, ka tas varbūt ir ķerti vai kā savādāk, bet tas patiešām virza to manu darbību. Un pirms 16 gadiem man bija iespēja izmantot Eiropas Savienības finansētu projektu kā tādu starta kapitālu, lai izveidotu organizāciju, kas šobrīd pastāv. Kas proti strādā šim mērķim, lai kādu dienu mēs dzīvotu šādā līdztiesīgā sabiedrībā. Un tad es gribētu uzsvērt tās lietas, kas tajā manā darbībā ir bijušas gan tā veiksme, gan vienlaicīgi arī grūtības. Ideja ir skaista, un šo manu rīcību arī virzīja šī ideja, un joprojām virza, un šādām iedvesmojošām idejām vienmēr atrodās sabiedrotie.
kas gatavi piedalīties šo mērķu sasniegšanā. Un mani priecē tas, ka, piemēram, daudzi cilvēki, kas strādā martā, ir atstājuši biznesa sektoru, lai pievienotos mums, lai strādātu mums, un viņi atnāk uz organizāciju, kur varbūt viņi saņem zemāku atalgojumu, bet viņi atzīst, ka viņi ir gandarīti par to, ko viņi paveic, un ka viņi redz tos rezultātus ikdienā, kas tiek sasniegts. Tāpatās arī mums ir uzradušies daudz draugi arī ārpus Latvijas, piemēram, Norvēģijā ir virkne cilvēki, kas ir izveidojuši draugu apvienību martai. Un ko viņi dara? Viņi vāc resursus, finansējumu, lai varētu atbalstīt to darbu, ko mēs darām Latvijā. Un, piemēram, tagad āboļi ir daudz dārzos, un varbūt daudziem cilvēkiem tie āboļi nav vajadzīgi. Tad viņi vienkārši savāc tos āboļus, aizved, izspiež sulu, pārdod, un resursi nāk, piemēram, martai. Tāpat tās arī Somijā ir cilvēki, kas dzer kafiju, bet dzer par godu organizācijai, lai mēs gūtu resursus. Tāpat tās arī ASV vienā no, mēs esam, kā teikt, iekļuvuši platformā, kas atbalsta organizācijas no dažādām pasaules valstīm, un šīs platformas viena no dibinātājām ir ASV slavenākā feminista Gloria Steinem, piemēram. Un tāpat tās arī uzrodās dažādi privātie fondi, kas jau zvana un interesējās, kādā veidā varētu sadarboties un atbalstīt. Un arī uzrodās arī uzņēmēji no Latvijas. Piemēram, ir Lotte Tīsenhof-Iltner, Madara kosmētikas dibinātāja, kas arī jau sāk ar mums sadarboties un atbalstīt mūsu darbu. Kas ir mana veiksme, gan arī grūtība avots, zināmā mērā tas arī tā kā saskan ar iepriekšējā runātāja teikto, man ir šī ticība cilvēkiem, un pat tad, ja viņi paši savam mērķim netic vai sev netic, man ir šī ticība viņiem, un daudz darbinieki arī atzīst, kad esot un sadarbojoties ar mani un darbojoties organizācijā, viņi ir ieguvuši pilnīgi citu redzējumu. Viņi ir ieguvuši tādu sistēmisku, plašāku redzējumu uz lietām, un kad viņi atstāja šo organizāciju, viņi saprot, piemēram, diskriminācijas struktūrālo dabu, kā viens notikums ir saistīts ar otru, un daudz ir kļuvuši par vadītājiem citās organizācijās, vai arī izveidojuši savas organizācijas, vai vienalga inicējuši kaut kādus projektus. Un kas ir interesanti, kad viņi arī atzīst, ka es viņiem esmu uzticējusi ļoti lielu brīvību, rīcības brīvību, arī īstenot kaut kādas lietas un idejas, bet vienlaicīgi arī ar atbildību. Un, protams, tas ir risks kļūdīties, bet no kļūdām mēs visi mācamies. Un viena veiksme un grūtība ir nepārtraukti tā kā saglabāt Martas kodolu, jo Marta ir nevalstiska organizācija un katru gadu uzsākot, nav zināms, vai mums, piemēram, nav piesaistīti visi resursi visa gada darbībai. Taču man ar kolēģiem un darbiniekiem ir vienošanās, un principā es viņiem ļauju ieraudzīt, ka tas, kas liekas neiespējams, ir iespējams, jo katru gadu mēs brīnišķīgi līdz šim esam balansējuši daudz lietas un idejas īstenojuši un vairāk nekā ir bijis iecerēts. Un viena no manām kolēģiem saka, ka kopā ar mani ziemas spēlgonī vienmēr atradīsim zemenītes. Kas ir arī veiksme un grūtība, ir tas, ko cilvēki atzīst, ka man ir ārkārtīgi liela enerģija un aizraušanas spēja. Mani virza ideja, un es daru tās lietas, tāpēc, ka tas man aizrauj, man patīk, un es tiešām redzu, kā tās lietas būtu darāmas. Bet vienlaicīgi tās ir arī manas grūtības, jo citiem cilvēkiem ir atšķirīgs darba spējas un arī atšķirīgs potenciāls atjaunoties. Un tas ir vienlaicīgi arī grūtība avots, jo man ir jārespektē šis. Un, protams, esot martā, ir jābūt ļoti drosmīgam, jo bieži vien mums nākās doties pret straumi un principā pašiem veidot šo straumi. Un līdz ar to vēl viena no tādām grūtībām ir, kad reizēm atrodoties uz komandu tiltiņu un redzot, kas tālāk būs un redzot lietas, kas būs aiz nākamā pagrieziena, ir tāda, vientulības sajūta. Un ka tev jādabū arī visa komanda līdz, lai viņi redzētu, kas tur nākotnē mūs sagaida, un varbūt, kad jau tagad laicīgi jāsagatavojās un jārīkojās.
Un tas nav nemaz tik vienkārši vadīt stratēģisko darbību, operatīvo darbību, piesaistīt finanses, vienlaicīgi arī būt ekspertam un darīt daudzas citas lietas, un arī apmierināt darbinieku vajadzības un gaidas tagad un tūlīt. Un līdz ar to tā viena no grūtībām ir reizēm būt pacietīgai un arī nepārtraukt izglītot, strādāt un sagaidīt, kad patiešām cilvēki sapratīs mērķi, tā sasniegšanas nozīmību un vai vienkārši pieaugs. Un es noslēgt gribētu ar vēl vienu tādu veiksmi un grūtību vienlaicīgi, un tās ir šīs te pašatjaunošanās spējas, par ko cilvēki brīnās, un viņi saka, kad viņi abrīno, ka es vēl joprojām esmu šajā nevalstiskajā sektorā, kad tos talantus un lietas varētu izmantot daudz, kā teikt, savādākā veidā, bet man ir prieks, ka es redzu tos rezultātus, kas ir notikuši un kas ir arī Latvijas sabiedrībai un starptautiskai sabiedrībai ieguvums. Un cilvēki tā kā brīnās, ka es neesmu izdegusi, un man jāatzīst, ka, protams, ir reizes un brīži, kad, liekas, var kādu laiciņu tā kā pietiks, bet iekšējā miera sajūta manī ir un pārliecība, un tas, ka tu satiec dzīvē tik daudz fantastisks, iedvesmojošas personības, kas ir tā kā pārvarējuši tik daudz šķēršļus un sasnieguši un īstenojuši savus sapņus, esot šefiem bez šefošanas, tas, protams, iedvesmo un arī man palīdz turpināt darbu kā vadītājai. Paldies par uzmanību. Liels paldies jums. Kungi, vai jums ir jautājumi? Man ir jautājums. Jā. Es gribēju pajautāt, vai tev nav kādreiz bijis brīdis, kad gribās visu mest pie malas, bet es laikam jau saņēmu atbildi. Kad es ticamāk, ka nav. Bet man ir cits jautājums. Kas ir tā motivācija tiem cilvēkiem, kas iet pie jums strādāt? Jo, patiesībā, teiksim, kā lai pasaka, es pareizi saprotu, tad viņi nestrādā ar to dzīves skaistāko pusi. Jā, un tā motivācija viņiem ir bieži vien tieši tas, kad viņi tic tai ideja, ka mēs varam dzīvot savādākā sabiedrībā, ka mēs varam dzīvot sabiedrībā, kur tiešām cilvēki ciena viens otru, un arī tas, ka mēs redzam tūlītēju rezultātu. Piemēram, ja ir ieradusies sieviete ar bērnu, kas ir tiešām cietuši smagi no vardarbības, un ka tu redz, ka viņu dzīves izmainās, ka viņiem kļūst labāk, un tas iedvesmo, un kad viņiem konkrēti tas mūsu veids un modelis, kā mēs esam izveidojuši to darbu, ir, ka mēs redzam šos stāstus, un caur šiem stāstiem mēs redzam, kas nestrādā likumos, rīcība politikās, un tad mēs runājam ar politiķiem un visādā veidā ar sabiedrību, mēģinam tā kā dabūt sabiedrību un politiķus līdz, lai mainītu šīs sistēmas, kas veido diskrimināciju. Jo, ja tas ir viens stāsts, tas ir viens stāsts, bet ja tas viens stāsts atbilst ļoti daudziem simtiem stāstu, tad kaut kas nav kārtībā ar sistēmām, un tad mēs mēģinam viņus mainīt. Un tas ir tas, kas cilvēks iedvesmo, un tas ir tas, kas cilvēkiem, daudz rezultātu, piemēram, mums ir, kad cilvēks atnāk ar savu konkrēto stāstu, tu redzi kaut kādā laika periodā to rezultātu. Bet, ja tu strādā ar lēmumu pieņēmējiem un gribi mainīt sistēmisku lietas, tad tas ir ļoti ilgstošs process. Bet, ja arī tas izdodās, tas iedvesmo, un tas, piemēram, mums ir no citām valstīm tiek vēsti dažādi speciālisti pie mums, lai viņi redzētu, kādā veidā mēs strādājam, lai viņi redzētu, kā no tā kā mikro individuālā līmeņa tu vari mainīt kaut ko makro līmenī, pareizi izmantojot šo te stāstu. Un tas ir tas, kas motivē, un tas ir tas, kas pievilintē mūsu organizācijai. Piemēram, šodien Iekšlietu ministrijā notiek konference, un viena no mūsu bijušajām brīvprātīgajām izdala savu komiksu. Principā viņa ienāca martā un darbojās kā brīvprātīgā, viņa ieguva ļoti vērtīgu pieredzi, un viņa šo pieredzi pārvērta mākslas produktā. Tagad ir komiks ar stāstiem, kas notiek uz Rīgas ielām par ļoti nepatīkamu tēmu kā prostitūcija, bet viņi to ir parādījusi komiks veidā, tā, lai cilvēkiem būtu interesanti tā kā palasīt un saprast, kas notiek. Un tā ir viņas ideja, un viņi jau ir, kā teikt, jau līderi kaut kādā jau citā jomā. Paldies par jautājumu.
Būs jautājums no manas puses, arī pats būdams nevalstisko organizāciju aktīvists. Jautājums ir, kādā veidā jūs pārliecinat vai arī panākat to, ka jūsu partneru un atbalstītāju vērtības rezonē ar jūsu organizācijas vērtībām? Tādā ziņā, principā, vai jums ir jāpārliecina jūsu potenciālajie partneri par to, ka šīs vērtības, kuras jūs nesat un par kurām jūs cīnaties, ir svarīgas, vai arī jūs vienkārši meklējat tos, ar kurām jums šīs vērtības rezonē? Gan tā. Un man jāatzīst, ka arī šo daudzo gadu laikā ir izveidojušies sabiedrotie cilvēki, kuri varbūt sākotnēji bija, viņiem tas likās galīgi garām vai ko var ņemties, un tā ir mākslīga problēma, kas ir bieži vien tie tradicionālie argumenti. Un kad laika gaitā tu strādā ar tiem cilvēkiem, un tu atkal balsties un rādi šos stāstus un tādus pierādījumus un pamatojumus, un cilvēkiem mainās šīs pārliecības, vai viņi ierauga to kopainu, un tad viņi kļūst par sabiedrotājiem. Ne visi, bet viena ļoti liela daļa. Un tāpēc es saku, ka man ir tā ticība cilvēkiem, pat tad, ja viņi netic, un ar laiku lietas mainās. Ja jautājumu nav, tad teiksim ļoti lielu paldies Ilotei Lācei par brīnišķīgo prezentāciju.